pilnīgi skrobe brīžam ir, ka ir tas, ka mēs strādājam no rīta, nevis kaut kādā pusnaktī, jā, pusnaktī, jo ir daži tādi teksti, kurus tā vien prasa, nu tādā saulēnā dienā es taču nevaru neko tādu, agrāk mums ar Andri Zeibotu bija programma tāda krēsla zonā, un mēs no 12 līdz 1 cilvēkus biedējām, jā, vai mums pazīstami naktsargi teica, ka viņi neiet ārā pārlūkot teritoriju, bez ieročiem, jā, viņi tā sabijušies tajā naktī, viņi, tas bija no naktī no otrdienas uz trešdienu, un tad vislabāk piestāvēt, lūk, šis te stāsts. 1977. gada 15. septembrī Pasensijā, Brazīlijā, citplanētieši nolaupa 33 gadus veco Antonio de la Rubia. Viņi bijuši aptuveni pusotru metru gari ar pamatīgām antenām, zviņainiem termiņiem un vienu kāju, gluži kā bārķis rēslam. Škritu visu laiku. Leca viņu muļķi. Vienu kāju, zviņainiem. Muļķīt, viņi leca. Leca. Citplanētieši Antonio esot demonstrējuši dīvainas filmas. Kā arī paņēmuši asins paraugu. Divas dienas vēlāk Antonio piemetusies pamatīga temperatūra, viss ķermenis uz pampis, viņš nepārtraukti vēmis un... Kāja atkrit? Nē, purkšķējis neparastas skaņas. Un, piemēram, man liekas, šī tāda te varētu būt. Jā, purks kļuva ūdeņēns. Nu jā, par laimi pēc nedēļas citplanētiešu nolaupīšanas sekas izzuduši. Tas ir paties notikums no 1977. Jā, gada. Jā, kā tad? Brazīlijā vēl tagad to stāsta. Nu un pastāstījām arī mēs 15. septembra. Zinīt, saulēnai dienai diezgan labi piestāvēja. Jā? Jā, nav slikti pabaidīt arī no rīta. Respektam.